Meditācija. Es ieņemu savu vietu pasaulē. Atrod tagad kādu ērtu vietiņu, klusu, kur tevi neviens nepatraucēs 10 līdz 15 minūtes. Apsēdies ērtā pozā. Šoreiz labāk sēdus. Un aizver acis. Prāts maksimāli ir bez liekām domām. Ja kāda doma ienāk prātā, vienkārši palaid viņu tālāk, nesāc viņu iztirzāt un nesāc arī sev pārmest par to, ka šī doma ir ienākusi tev prātā. Aizver acis tātad un lēnām, pati savā ritmā sāc vērot savu elpu. Vēro, kā tā piepilda tavu ķermeni un vēro, kā tā to atstāja. Ielpā piepilda un izelpā tā to atstāja. Un tev vienmēr pietiek, un tev nav jāuztraucas, no kurienes nāks nākošais gaisa malks. Un vēro savu elpu un ļauj ķermenim atbrīvoties. Atbrīvo savus plecus, atbrīvo savas rokas, atbrīvo savas kājas, savu rumpi, atbrīvo savu pakausi, atbrīvo savu pieri un acis, atbrīvo savus vaigus, atbrīvo savu žokli. Tava elpa kļūst klusāka, dziļāka, mierīgāka. Un tagad ar nākamo izelpu tu atslāpsti vēl 2 reizes vairāk. Un ar savu nākamo izelpu tu atslāpsti vēl 5 reizes vairāk. Tu jūti, kā tavs ķermenis ir kļuvis smags un atslābis, un jūti, kā tavs sēžamais tev atbalsta tavu ķermeni. Un ar nākamo izelpu tu relaksējies vēl 5 reizes vairāk. Tu jūties, kā debesis manā bļodā, tik atslābusi. Un tagad iedomājies, vai sajūti, vai apzinies, ka tu esi kalnos. Tu esi Dienvidu Francijā. Ir silts vasaras vakars. Gaiss ir silts. Saule ir diezgan tuvu horizontam. Un tu ej augšup pa lēzenu taku. Zeme zem kājām ir sausa, un sīki akmentiņi čirkst zem taviem soļiem, veidojot patīkamu ritmu. Katrs šis solis vēd tevi tuvāk un tuvāk sev. Tu apzinies un redzi, kā apkārt ir pa kādam kokam, ir priedes, ir eikalipti. Vējš nedaudz kustina to lapas. Kaut kur fonā skan cikādes, un ar katru savu soli tu nonāc tuvāk un tuvāk sev. Tu baudi, kā maigā vakara saule silda tavu ādu. Ir tik patīkami un mierīgi būt tur. Tu turpini savu ceļu. Līdz kreisajā pusē tu ieraugi pamani klints sienu. Tā ir pelēka un gluda. Tu tai pieskaries, tā ir patīkami saulē sakarsusi silta. Un drusciņ tālāk tu pamani palielu ieeju alā. Šajā alā spīd silta zeltaina gaisma. Tā nav spilgta, bet tā ir tik maiga un aicinoša. Tu vienkārši nevari turēties pretī, un tu ieej iekšā alā.
Tur ir nedaudz vēsāks, bet tāpat ir patīkami silts un sauss. Alas sienas ir gludas, pamatne patīkami vēsa, bet sausa. Tu apsēdies un atbalsti savu muguru pret alas vidū esošu lielāko akmeni. Ir tik jauki pēc uzkarsētā gaisa ārā ienākt iekšā nedaudz vēsākā telpā. Tu nolem atpūsties. Tu nedaudz piever acis, padzeries līdz paņemto ūdeni un nolem drusciņi pasnaust. Tavs ķermenis vēl vairāk sāk atslābt, tavas acis aizveras, tu jūties tik mierīgi un pilnīgā drošībā. Un šādi te, alas klusumā, tu piemiedz. Un sapnī tu ieraugi šīs te zeltainās gaismas avotu. Tā nav lāpa, tā nav vienkārši gaisma. Tu ieraugi šīs te gaismas centrā sievietes tēlu, kas ir ģērbies senatnīgās drēbēs un izstaro milzīgu spēku, mieru un pieņemšanu. Un tu zini, tā ir Marija Magdalēna, sieviete, kuras vietu un nozīmību nav varējuši izdzēst pat Bībelē. Viņa pasmaida. Viņas klātbūtne ir pilnīga. Tur nav nekā lieka. Tur nav vērtēšanas, spriedumu vai gaidu. Tā ir vienkārši klusa atpazīšana. Viņa pieiet tev tuvāk, notupis tavā priekšā, un viņa saka: tu esi šeit, lai piedzīvotu savu augstāko laika līniju. Tu nenāci šeit, lai pierādītu kādam savu vērtību. Tu to jau zini. Un tagad tu esi gatava ieņemt savu vietu savā dzīvē un pasaulē. Ne teorētiski, bet praktiski. Tev nevajag samazināties, lai kādam ir vieglāk. Tu neesi otrā plāna aktrise. Tu neesi mazāk svarīga. Tu esi dzimusi, lai ieņemtu savu vietu. Skaidri, mierīgi, spēcīgi. Viņa paceļ savas plaukstas un pavērš tās pret tavu sirds čakru. No viņas plaukstām sāk plūst gaisma, silta, zeltaini balta. Tā nav parasta gaisma. Tā ir informācija. Tā satur gaismas kodus. Tā ir sevis atcerēšanās. Tā ir dievišķā struktūra un sievišķais spēks. Un viņa tev saka: viss, ko es tev dodu, nav nekas tev svešs vai nezināms. Šie gaismas kodi aktivizē to, kas tevī jau ir kopš un pirms dzimšanas. Un tu jūti, kā šī gaisma ienāk tavā sirds čakrā, piepilda tavu sirds telpu un izstaro tālāk pa visu ķermeni. Viss tavs ķermenis, vēders, mugura, krūtis, rokas, kājas, galva, seja, visi iekšējie orgāni, katra šūna un starpšūnu telpa šajā un citās dzīvēs atpazīst šo enerģiju. Katra tava šūna sajūt un katra tava šūna sāk atcerēties. Tev nav vajadzīgi vārdi. Tev nav vajadzīgs kaut ko saprast vai izprast vai pierakstīt. Vienkārši ļauj sev tagad atcerēties savu vietu, savu troni, savu būtību.
un tu dzirdi Marijas Magdalēnas balsi. Arī tad, ja tu vēl nezini, tu jau esi gatava. Un tu ieņem savu vietu savā ģimenē un pasaulē. Tu dari to tagad. Un tagad šī vieta ir tava. Dabiski, mierīgi, vienkārši, nepierādot, bez cīņas. Marija Magdalēna nolaiž savas rokas un atgādina tev vēl. Paļaujies uz savu sirdi un dvēseli. Tās zina tavu ceļu. Un kad tu jūties nomaldījusies patriarchālā struktūrā, tu vienmēr vari palūgt manu atbalstu. To teikusi viņa aiziet, un tu pamosties. Ale joprojām ir piepildīta ar zeltainu gaismu, bet tu jūti, ka viss tavs ķermenis vibrē no atcerēšanās. Tavas šūnas atcerās tavu iekšējo spēku un patieso vietu pasaulē. Tu lēnām piecelies, izstaipies un dodies uz alas izeju. Tu izej ārā, stāvule jau ir gandrīz pie paša horizonta, un tu dodies atpakaļ pa to pašu taku, pa kuru atnāci. Taka ir tā pati, bet tu esi cita. Tu jūti un zini savā kodolā. Tev vairs nav jāmeklē. Tu jau ieņem savu vietu pasaulē. Un tagad šajā sajūtā, kad tu esi šajā sajūtā un pārliecībā, apņem savu kreisās rokas mazo pirkstiņu ar labās rokas pirkstiem un saslēdzies ar šo sajūtu. Jūti šo vibrāciju, jūti šo pārliecību, jūti šo sajūtu, man nav jāmeklē, es jau esmu. Un saslēdzies ar šo sajūtu. Un turpmāk šis satvēriens, labā rokas atver kreisās rokas mazo pirkstiņu, palīdzēs tev atgriezties šajā sajūtā, kad tu jutīsi tādu vajadzību. Un tagad palaidi savas rokas vaļā, un es tagad skaitīšu no 5 līdz 1, lai tu nonāktu atpakaļ šeit un tagad. 5. Tu sajūti savu ķermeni. 4. Tev nav jāpierāda. 3. Tev nav jācīnās. 2. Tev nav jāmeklē. 1. Tu atver acis. Tu esi savā vietā tagad.